Šauļu drāmas teātrī ārvalstu radošās komandas izrādes iestudējušas jau ne reizi vien, taču latvieši šeit darbojas pirmo reizi. Šauļu skatītājiem tiek gatavots ironijas un humora caurvītas stāsts par nomaļa ciema iedzīvotājiem, kuri garlaikoti velk savas dienas. These people which we see in the performance cilvēki, kurus mēs redzam izrādē, cenšas noķert dzīvi, cera ielikt vilcienā, kuru sauc par dzīvi. Viņiem nav tāda laba starta punkta, kāds daudziem no mums ir dzīves sākumā, tāpēc viņiem nākas pielikt daudz vairāk pūļu, lai kaut ko dzīvē sasniegtu. Man liekas, ka ir svarīgi runāt par cilvēkiem, kuri piedzimstot nav uzreiz iegūši iespējas uz vislabāko izglītību, kuriem nav lielskas ģimenes vai daudz naudas. Izrādes pamatā ir mūsdienu latviešu autora Artūra Dīča Luga, galvenais varonis – jaunietis Travolta. Kā norāda radošā komanda, šis personāžs nekādi nav saistīts ar Hollywoodas aktieri Džonu Travoltu. Kostīmu mākslinieca stāsta, ka ir bijis svarīgi ar tērpu detaļām uzsvērt personāžu stāvokļus. Kostīmi kaut kā atspoguļo situāciju ciemā, kur šī darbība notiek. Cilvēki tur nav ar tādām gluži skaidrām domām, tādēļ arī kostīmi varbūt nav realistiski. Tie neizskatās kā reālos laukos. Tās tādas vairāk neprātīgas kombinācijas. Galveno varoni gados jauno ciema iedzīvotāju Travoltu ar noslēgtu raksturu un dīvainiem ieradumiem tēlo aktieris Aits Matutis. Viņš stāsta, ka šis ir īpašs personāžs, kas liek apstāties un aizdomāties. Stengiasi dēļ savu kīmēļu. Viņš cenšas sava ciema dēļ par taisnību, lai cilvēki nepabrauktu garām pa lielceļu vai maģistrāli, lai neizbrauktu caur tam ciemam, bet apstātos un paskatītos, ka tajā ciemā arī dzīvo cilvēki. Žiūrētu, ka tirgi gyvena žmonės kaip kaime. Rusne Navickaite atveido Alises lomu. Tā ir meitene no ciema, kas izrādē vislielāko uzmanību vēlta galvenajam varonim. Travolta ir Alises pirmā mīlestība. Išvykusi į miestą, šiaip mokytis, mokosi dailės akadēmijoje. Mana varona ir aizbraukusi uz pilsētu mācīties. Mācās mākslas akadēmijā, ir tāda mākslinieca, bet atgriežas ciemā brīvlaikos un nedēļas nogalēs. Šeit šajā izrādē viņas galvenā uzmanība pievērsta Travoltam. Jos, kaip ir pagrindinis dēmesis, krīpsta Travoltai. Šauļu aktieriem darbs ar Latvijas radošo komandu ir atstājis lielu iespaidu. Licis uz teātri palūkoties no cita skatu punkta. Teātra radošais kolektīvs atzīst, ka stāsti, kurus tas vēlas izstāstīt, ir aktuāli gan Latvijas, gan Lietuvas cilvēkiem.